Šī vakara pārdomas par dzīvi un kristietību, kāda tā tagad rodas un veidojas par kristietību un tās nākotni. Dažas domas, līdzības vai skices tam, kas jau tagad dzimst un reiz piepildīs visu, kas ir. Par tām apziņas pakāpēm, kuras vēl ir maz pamanāmas, bet reiz būs valdošās, dominējošās, līdz brīdim, kamēr pie apvāršņu parādīsies, kas vēl citādāks. Jā, šodien mēs mazliet ieskicēsim nākotni, kāda tā varētu būt. Šodien jau topošās sabiedrības vadmatīvu var izteikt tādā pārliecībā, kuru ir izteicis reiz šo deviņu apziņas attīstības pakāpju tēvs, Kvēras Grēvs, un viņš ir teicis tā, sasodīts. Katram cilvēkam taču ir tiesības būt tādam, kāds tas ir. Un tā ir tā dzeltenās pakāpes domāšana, un tā ir pakāpe, kurā dzimst jaunas hierarhijas. Mums nepatīk hierarhijas. Tā ir raksturīga mūsu laika iezīme. Mēs neuzskatām, ka kāda čins ir tas, kāpēc mums būtu viņš jāklaus. Mēs sagaidām nevis činus, bet kompetences. Nevis autoritāru vadīšanu, bet demokrātijas komandu, kurā katrs pat vismazākais tiek cienīts un vērtēts. Mēs ievēlam draudzes padomu un gribam darboties komandā. Un mēs dzīvojam laikmetā, kas noviedz dažādas vertikālās hierarhijas. Nu, piemēram, mēs necienām valsts prezidentu, ja viņš sarunā kaut ko apvam. Tuvīt pat sociālajie tīki var pilni ar komentāriem, jo kritērijs ir nevis amats, bet saturs. Mēs ieklausāmies nevis amatos, bet saturā. Un tāpēc tā zaļā pakāpa, kas ir pirms dzeltenās, tā ir tā, kas nojauc pēdējās varas hierarhijas. Rātskungs un prezidents vairs nekrīt svarā. Galvenais ir, ko cilvēks saka, ko viņš domā. Taču tādā veidā iespējams ir viegli no acīm izvaist faktu, ka tomēr visi nav vienādi. Atšķirības tomēr pastāv. Taču nevis uz augšu un vēju, bet mazliet citādāk. Tas saistās ar izaugsmi. Nu, piemēram, ar to, ka koks ir atšķirīgs no sēkliņas. Un viens absolvents zina daudz vairāk nekā abičnieks. Tas gan nenozīmē, ka ozols būtu labāks nekā zīle, vai viens absolvents daudz vairāk vērts kā viens pirmklasnieks. Bet veidojās tāds dabisks izaugsmas hierarhijas, kuras vienmēr norāda uz vienu virzienu, ka zīve vienmēr kļūst par koku, bet nekad ne otrādi. Attīstība nozīmē, ka jaunais sevī ietver iepriekšējo un vienlaicīgi to pārspēj. Tas ir, ar ko beidzām ceturtdien. Atoms, molekula šūna, burti, vārdi, teikums, grāmata. Rodas sabiedrība, kurā dzimst, piemēram, Wikipēdija. Nevis klasisks universitāšu sienās dzīmes enciklopēdijas daudzējuma izdevums, bet gan mūžam mainīgs, papildināms, neskaitām atsevišķi un godīgi eksperta kopdarbs, kas atrodās nebeidzamās diskusijās. Šai dzeltenajai pakāpei ir raksturīgs sajūsma par mācīšanos visas dzīves garumā un vienmēr prieks uzņemt ko jaunu. Vairs nav tik svarīgs status, savu nozīmi zaudē vajadzību būt citu mīlētam un atzītam, jo vienkārši tam nav laika, ir neticami daudz ko atklāt un ko mācīties. Šī apziņa redz, ka tās globālās problēmas, kā finanšu krīzes, starptautisko terorismu vai lokālos karus vai klimata katastrofas, vairs nespēja risināt nedz atsevišķas valstis, nec kādas vietējas iniciatīvas, bet tikai visa pasaule kopumā.
Rodās tā sajūta, ka zemesvoda ir viena kopīga sistēma, kurā viss ir savienots ar visu, un nav vairs neviena tāda, kas spētu visas kopsakarības saprast viens pats. Šajā apziņā arī cilvēks veic kādu pārsteidzošu atklājumu, ka visas reliģijas ir principiāli līdzvērtīgas. Visu reliģiju mistiķi viens otram ir tuvāki, nekā viens otram varētu būt mistiķi un ortodoksās mācības fundamentālisti vienā un tajā pašā reliģijā. Un tāpēc jautā, kas ir katras reliģijas pienesums lielajā garīgajā pasaules koncertā? Sākās paradoksu pieņemšana. Kristīgā tradīcija, kā mēs zinām, ietver ļoti daudz paradoksu. Bibliskie autori laikam mūs uzskata par spējīgiem saprast, kā gan Marija var būt vienlaicīgi jaunava, gan māte, ka nespēcīgs ir vienlaicīgi spēcīgs un kailais asiņainais vīrs pie krusta ir pestītājs un ka ievainotājs ir dziednieks un ka Jēzus ir miris un augšām cēlies un vienlaikus cilvēks un Dievs. Franciskānis Richards Rohr secina, ka viens no reliģijas galvenajiem uzdevumiem ir atvērt mūsu acis paradoksiem, kas loģiskam prātam nav saprotami. Loģiskais prāts saka, ka kaut kas ir vainu koks vai akmens, doma vai matērija, fiziskais vai psihiskais, dievs vai cilvēks. Zilvajā apziņas pakāpē cilvēktam vienkārši ticēja, nesaprotot neko. Oranžajā pakāpē tas tika noviegts, viss, ko nevar izskaidrot ar veselā saprāta palīdzību. Zaļajā pakāpē bija tā sajūta, ka pretrunīgo vajadzētu kaut kā izlīdzināt. Bet tikai šī nākamā dzeltenā pakāpe ir spējīga šo visu šķietami pretrunīgo saturēt kopā un vest kādā lielākā telpā. Dievs ir visas esības pamats un tajā pat laikā visaugstākā vienkāršība. Un viņā ir ietverti visi pretstati. Dievs un cilvēks vairs nav pretstati. Viņi ir viens ar otru saistīti, tā, ka savstarpēji mājo viens otrā un veido neatdalāmu atrašanos viens otrā. Un tas nozīmē, ka Dievs visā pilnībā var mājot cilvēkā, un cilvēks visā pilnībā var mājot Dievā. Šīs varbūt šķietami neparastās idejas jau sen satura trīsvienības mācību. Nav nekā labāka, kas nojauc visus pretstatus, kā šis triju princips. Trīs personas trīsvienībā nav atšķiramas, un tajā pat laikā tiek aplūkots kā trīs atsevišķas personas. Un viņas visas trīs ir vienotas tajā, ka viņas ir pievērsušās cilvēkiem. Viņu iekšējā dievišķā dzīve ir veltīta tādai mīlestībai, kas sev neko nepatur, bet visu no sevis atdod un nodod. Un tas, ko šīs trīs dievišķās personas vienotrai dāvina, kļūst redzams tam, ko viņas dara ar cilvēku. Viņas satiekas cilvēkā un apvienojas mīlestībā. Cilvēks kļūst tā vieta, kur norisinās šis iekšēji dievišķais dzīves process. Un tieši tas arī ir šīs apziņas priekšstats par Dievu. Jēzus Dievs ir notiekoša esība, kura vienmēr pilnīgi neparedzamā veidā var ievausties arī cilvēku dzīvē. Un kā jau pirms daudziem gadsimtiem saka svētā Methilde no Magdeburgas, ka katram sevī ir jākļūst par Kristu tā, lai cilvēkā dzīvotu Dievs, nevis viņš pats. Tas nozīmē visnotaļ revolucionāru domu. Tas ir aicinājums pārtraukt būt kristietim, sākt kļūt par Kristu. Teologs Jorgs Cings saka tā, Katrs laikmets redz citādāku Jēzu, taču savādi viņš nenovietojas.
Tas, ka Jēzu var redzēt attēlota tik daudz tēlos, man ir zīme viņa universālajam svarīgumam, teologs saka. Katra nākamā apziņas pakāpe iegūst ar vien dziļāku un plašāku redzējumu. Un ir kaut kas no tā, tiem vārdiem, kurus pēc tam, kad pabijis kosmosā, uzrakstīja kāds kosmonauts, un viņš rakstīja tā. Viņš aprakstīja, ka viņa cēlās augšā no zemes, un viņš teica, pirmajā dienā katrs norādīja uz savu zemi. Nu, re, kur mana zeme, re, kur mana zeme, re, kur var redzēt tas vīcītis, tas ir mans. Trešajā un ceturtajā dienā katrs norādīja uz savu kontinentu. Bet no piektās dienas mēs vairs nepievērsāmies pat kontinentiem. Mēs redzējām vien tikai Zemi, kā vienu viengabalainu planētu. Un tā ir šīs apziņas izjūta. Tāpēc nākamā pēc dzeltenās pakāpes šī tirkīze pakāpe ir tā izjūta, ka viss ieiet kādā citā, dziļākā dimensijā. Īsti jau nekas nemainās, tomēr visā kļūst caurredzama kāda cita, dziļāka realitāte, patiesā realitāte. Jā, šīs pakāpes cilvēki varētu teikt, tas, ko mēs agrāk saucām par Dievu, jo vārds Dievs ir daudz par mazu tai realitātē, kuru sākam nojaust. Ar šo vārdu ir saistīta tik daudz priekšstata, ka mums tie traucē redzēt šo dziļo realitāti. Un mēs esam šī lielā veseluma daļa, šī nemēdzamā audekla, šīs lielās dzīves daļa. Tirkīs pakāpes simbols ir sociālajie tīkli. Un tā ir tā izjūta, ka ar šiem visiem Facebook draugiem no Vācijas, Amerikas, Krievijas, Jaunzelandes kaut kādā grūti izskaidrojumā veidā mēs jūtamies savienot kopā, kopīgi rīkojamies, davāmies informācijā, mācamies, kā kāda liela organisma šūnes, kas katra ir citādāk, taču savienot vienam mērķim, taču ne jau tikai Facebookā. Šajā pakāpes skatījumā visi cilvēki plašajā pasaulē ir šī lielā dievišķā organisma šūnes, un pat ne jau tikai cilvēki vien, arī dzīvnieki, augi un pat nedzīvā daba. Tāpēc šī tirkīs pakāpe, patiesībā tā pēdējā, kuru mēs jau varam kaut kā aprakstīt, tā cilvēce redz kā dzīvu no septiņām miljārdu inteliģentām un patstāvīgām šūnām veidot sistēmu, kas savienojās vienā kopīgā, kā mēs teiktu, miesā. Visi viens ar otru runā. Un tāpēc šī tirkīs pakāpe, šī pēdējā, ko mēs jau varam kaut mazliet ieskicēt, varbūt ir tā, kurā tiek arī beidzot uzvarēts ego. Jo rodās tā globālās atbildības apziņa. Rodās tā izjūta par lielo kopsakarību, kuras daļa mēs esam un kura ir sargājama un uzturēt vērta arī tad, ja ar mums kaut kas atgadītos, ja mēs vairs nebūtu klāt, bet mums ir vērts dzīvot tā, it kā šī lielā daļa, šī lielā miesa būtu mūžīga. Šajā pakāpē tādu neparastu, bet nozīmīgu lomu sāk spēlēt ideju par kolektīvo inteliģenci. Ziniet, kas ir kolektīvā inteliģence? To ir aprakstījis viens beļģu zinātnieks, tāds Frans Helvigens, un viņš runā par to, ka internets un tā lietotāji ir kā tāds milzīgs organisms, kurā kā tādā skudru pūznī varētu attīstīties kopīgi inteliģents. Jau kopš 80 gadiem viens cits britu autors, Pīters Rasels, viņš rakstīja, ka globālā inteliģence būtu iedomājama tikko kā tiešsaistē atrodošos cilvēku skaits sasniegt šūnu skaitu cilvēku smadzenēs. Pa to laiku, ja daudz miljārdu zemes iedzīvotāji ir sasvēgt kopā ar jaunāko tehnoloģiju starpniecību, cilvēku smadzenēs ir daudz vairāk miljārdu šūnu, bet, jā, te ir kaut kas, ko var domāt. Citiem vārdiem sakot,
ļoti daudzu indivīdu kopējai sadarbībai vajadzētu izraisīt tādas izziņas un kopdarbības spējas, kas tālu pārsniegtu atsevišķā indivīda iespējas. Kad tik daudz atsevišķu cilvēku sasvaidzās kopā kaut kam vienam, tad rezultāts patiešām varētu būt kas daudz vairāk nekā tikai atsevišķo daļu summa. Kad ļoti daudz atomi sasvaidzās kopā, tad vienā brīdī viņu vairs nav miljards atomu, bet rodās kas cits molekula. Taču šajā pakāpē ļoti svarīgi ir panākt, vai šie visi cilvēki, kas ir sasvaigušies kopā, patiešām pārstāj ļauties savām iracionālajām, egocentriskajām jūtām un neizmanto šo arī tiešsaistu un tīmeku kā vietu, kur izpausties agresijai un fundamentālismam un terorismam un tam, kas patiesībā nāk no kādiem zemākiem ego svāņiem. Šajā apziņas pakāpē ir svarīgi nonākt pie tā, vai piepildās kāda sadarbība arī reliģijas starpā. Teologs Hans Hinks uzskata, ka miers reliģijas starpā ir cilvēks izdzīvošanas jautājums. Viņš raksta, ka nevar būt miers pasaulē bez miera reliģijas starpā. Un nevar būt miers starp reliģijām bez dialogu to starpā. Teologs Hans Hinks runā par to, ka šis kristīgais tuvāk mīlestības princips tiek paplašināts līdz tālāka mīlestības principam. Šajā Tirkijas pakāpē Dievs ir gars. Gars, kas atrodas viss pamatā un ir viss visā. Dieva gars, protams, ir klātesošs arī iepriekšējās pakāpēs. Piemēram, purpuru pakāpē dažādos svētos akmeņos vai dziedinošos avotos vai degošajā ēršķa krūmā. Sarkanajā pakāpē Dievs ir sastopams nesatricināmajā iziešanas gribā vai daudzos kara dievu veidos. Zilvajā pakāpē Dieva gars ir sastopams katedrāvēs un ikonās un gleznās. Dieva gars ir sastopams arī oranžās un zaļās pakāpes abstraktajos un racionālajos konceptos par Dievu. Bet Tirkijas pakāpē šajā pēdējā, ko mēs varam aprakstīt, viss, kas ir Dieva telpa. Vairs nav nepieciešams gaidīt no ārpus, kā Dieva atklāsmi, bet viss, kas ir, kļūst gars. Jā, visa realitāte kļūst par atklāsmi. Nav vairs, ka te kaut kur ir Dievs, te kaut kur realitāte, bet Dievs ir pirms, iekš, ar un zem viss. Tas ir tas, ko Pāvils raksta, ka ir dažādi spēki izpauksmes, bet tas pats Dievs, kas visu visā rosina. Te nevar arī nepieminēt izcilo teologu Teilāru de Šardēnu, kurš dzīvoja krietni tālu savam laikam. Šis teologs runāja par evolūciju. Viņš teica, ka vispirms radās cietzeme, ūdens, debesu jums. Tad to ietvēra tā sfēra, kurā radās neskaitāmas dzīvības formas, Un visbeidzot to visu ietvēra apziņa, kas parādījās līdz ar cilvēkiem. Un tāpēc viņš saka, ka cilvēka tapšana iet pretī ar vienu lielākai apzinātībai, pašnoteiktībai un nesautībai. Tas ir nepārtraukts evolūcijas projekts. Teilārs de Šardēns runā par šo dievišķo vidi, kurā mēs dzīvojam. Ka Dievs ir visur klātesošs un sajūtams kā atmosfēra, kurā esam iegremdēti. Viņš ietver mūs no visām pusēm, tāpat kā pasaule. Ir nepieciešams tikai viens viņu redzēt. Un tad katra cilvēka biogrāfija vienlaiks ir arī visas esības notikums. Katrs cilvēks ir norise,
kas ir izšķiroši svarīgi visam, kas ir. Un visuma mērķis, kā raksta šis teologs, ir mīlestība. Un pasaule piedzīvo, kā viņš saka, kritienu pieaugošā vienotībā. Kas nāk pēc šīs pakāpes, to nezin neviens. Nākamajai apziņas pakāpei ir rezervēta koraļu krāsa. Iespējams, ka šajā apziņas pakāpē cilvēks, kā viņš uztvers realitāti, kā viņš aptvers pasauli un Dievu, to ir drīzāk iespējams nojaust. Filozofs Kents Vilbers runā par metagarīgu apziņu, kurā pilnīga skaidrība ir sasvēgusies ar nebeidzamu mīlestību pret visām jūtošajām būtnēm. Taču, ja mēs salīdzinām vienu ar otru visas pakāpes, tad var ieraudzīt zinām tendenci, ka caur visām pakāpēm notiek virzība no materiālā uz garīgo. Iespējams, ka šajā vēl neaprakstāmajā pakāpē radīsies tādas komunikācijas formas, par kurām šodien pat nenojaušam, tāpat kā 80. Gadā mums pat sapņos nerādījās, ka varbūt tāds internets un ka varbūt kaut kāds Facebooks un e-pasts un tamlīdzīgi. Indivīds ar savu esību iespējams iezīmēs visa veida novilkto robežu pārkāpšanu. Šī pakāpe iespējams dzīvos ar to apziņu, ka nav tādas robežas, ko varētu radīt idejas, vārdi, darbi. Vēl vairāk kāpināsies ījušanās spēja citos. Iespējams, šī pakāpe parādīs neierobežotu līdzjotošu pieņemšanu iepratī visām cilvēciskās dzīves formām. Un tas, kas šajā pakāpē ies, iemiesos sevī mīlestību pret ikvienu cilvēku, vai kāds tas arī nebūs. Neparasti, ka šodien man nolasītais teksts no 77. Psalma ir viens teksts, par kuru pirms 7 gadsimtiem domāja kāds mūks, Un viņš ļoti pieķērās šī psalma 20. Pantam, kur ir rakstīts pāri jūrai tavs ceļš, un tava taka pāri lieliem ūdeņiem, bet tavas pēdas neviens nav redzējis. Un no tā šis mūks secināja, ka Dieva meklētājs, kurš ir sasniedzis noteikti garīgu briedumu, izvēlēsies tādus ceļus pie Dieva, kuri ir bez kādām iepriekš redzamām pēdām un norādēm. Un viņš to salīdzināja ar jūru. Viņš teica, lūk, kad pa ciedzemi cilvēki kaut kur dodas, tad bieži vien ceļš kļūst ļoti šaurs. Toreiz vēl nebija tāds šosejs un tā, taciņa. Un tad cilvēki iet viens pēc otra rindiņā, viens otram līdzās. Bet jūrā, viņš teica, ir pilnīgi citādāk. Tur nav iezīmēta ceļa, tur nav nekādas pēdas. Katrs izvēlās savu ceļu. Nu tā kā vējš viņu pūš uz priekšu, burs, vējš kā dieva gars. Un tomēr šis mūks teica, neparasti, ka tie jūs braucēji tomēr, ja nu galīgi kaut kas nenoiet greizi, tomēr satiekas pēc tam visi vienā ostā. Ja mēs gribam tādu līdzību par visām šīm pakāpēm, kurām mēs esam izgājuši cauri, tad ir vien tāda līdzība. Un tā ir līdzība par Dieva kalnu. Iedomāsimies kalns, kurš ir Dievs. Milzīgs, neaprakstāms, mūžīgs. Jā, kaut kur tāds kalns. Un iesākumā cilvēki, diezgan mežonīgi, viens ar otru karojoši cilvēki, par viskaut ko karojoši, par izskatu, par ticību, par pārliecībām, Viņi dzīvo diezgan tālu no šī gigantiskā, biedējošā, neko labu, visticamākais, nevēstošā kauna. Cilvēki dzīvo sev un sevi uzskata par labākajiem un svarīgākajiem, nāk kopā, runā par šo kaunu kā par tādu lielu noslēpumu. Viņi brīnās par rituāliem, kuros piedalās, jo tajos viņi pilnīgi droši sajūta, ka saņem kādu enerģiju no šī tālā kalna tur, kas svajās, ja apvārš.
Kaut kad rodās pirmie cilvēki, kas uzdrošinās kalnam nākt tuvāk. Viņi dabū un vēl sev klāt pāris drosmīgos, trenējās kādās izdzīvošanas tehnikās, iekaro kalna piekāja esošās gravas un pakauns un ir milzīgi priecīgi, ka viņi ir pienākuši tik tuvu klāt šim kalnam, cik tuvu nav pienācis neviens. Tur viņi atrod daudz ko tādu, kas iepriekš bija nezināms, dažādus plēsīgus zvērus, mežus, fantastiskus augus, dzīve kļūst skarbāk, viņi sāk būvēt būdas, mājas, drošas mūrus, nostiprina ceļus. Pieaug likuma skaits, jo cilvēkiem nākot tuvāk pie šī kalna, viņi paši sev kļūst viens otram tuvāk, viņiem ir vajadzīgi kādi principi, pie kuriem pieturēties, arī tiem, kas grib valdīt, izveidojās struktūras, Tiek celtas pilsētas, katrā pilsētas centrā ierīkot iespaidīgu svētvietu, kāds svētakmens vai kāds pilskalns. Drīz vien tur uzceļ templi, katedrālu vai mošeju, iestāda svēto birzi, visi tur pūcējās kopā. Un pēc kādu laika atsevišķās reliģijas atklāja, ka nav vienīgās. Tās apmeklē citas pilsētas, brīnās par to, cik pārēji atšķirīgi, Pilsētas aug, zemes kļūst par šauru, neiespaliek bez strīdiem, sākot ar sīkiem kautiņiem līdz pat šausminošiem kariem. Un tā tas notiek vēl kādu laiku, līdz pirmie atsevišķie sāk protestēt, jo viņiem ir līdz kaklam, ka šie karaļi un vadoņi nespēja nekā izlīgt un pārējiem par to jācieš. Un tad nāk šī oranžā pakāpa, kurā cilvēki atbrīvojās no saviem kakla kungiem, apmetās atsevišķi kaut kur aiz pilsētas vaļņiem, iekaro jaunas nepazīstams apvidus. Daži dodās pie kauna pavisam tūlu klāt, uzbūvē kaunā kādas pārdrošas konstrukcijas, vairs negodina lielo kaunu svētvietās pilsētas centros. Daži vispār atsakās godināt šo kaunu, tajā laikā viņi mēģina tikt kaunā iekšā, iebūvēt šajā kalnā kādas būvis un konstatē, ka nekāds pērkons no debesīm neatskan, no kur būtu pārbīlī jāmūk prom. Arī zeme neatveras, kad viņi sāk rakt dziļa sējas kalnā, vai iegūt rūdes un ogles un izpētīt, no kā tad tas kalns tur īsti sastāv. Sāk būvēt pilsētas tur, kur iepriekš tas pat nebija nevienam ienācis prātā, jo viņi tomēr attīstās un māk tagad dažādas tehnoloģijas. Rodas jaunas svētvietas, Bieži vien ne tāds kā klasisks, bet tāds klusuma telps. Tāpat kā agrāk strīdi turpinās, taču vairs neviens nemēģina sagraut pretinieku baznīcas vai pretinieku tempļus. Arvien vairāk kāds domā, ka pats kalns ir svēts un godājams un ka viņam pienāktos īpašs cieņi. Drīzāk kalns kā tāds resurs, tur ir tik daudz, kas iekšā. Taču daži... ir ļoti norūpējušies par šo postu, kas rodas. Par šīm neskaitāmajām iežogotajām būvēm, kas karājās pāri kauna malām. Daži atsakās stāvāk rakties kaunā iekšā, cirstā mežus. Viņi atkāpjās mazliet no kauna, veido kopienas, mēģina dažādas akcijas izvērst par to, ka kaunam nepieciešama aizsardzība un ka nevar vairs tā. Un tur vairs nav svarīgi, vai tic vai netic, ka šis kauns ir dievišķis vai nē, bet nevar vairs tā dzīvot. Un arī tik un tā viss nenotiek miermīlīgi. Vieni izsmē citus, atbildīgie izsmē neatbildīgos, neatbildīgie izsmē atbildīgos, miers negrib iestāties. Un tad daži atcerās par kaunu virsotni. Interesanti, ka pagātnē vēl neviens nekad netika mēģinājis nukļūt kauna virsotnē tur augšā. Un tad, rodās daži drosnieki, apgādājas ar visu nepieciešamo vai uzsākt šo galējo kāpienu, tiktu līdz augšai. Protams, runa ir par pilnīgi neizinātiem augstumiem, nepazītām grūtībām, te prasās pēc pirmklasīgām tehnoloģijām, pēc tādām, kas var rasties tikai kādā dzeltenajā vai tirkīs pakāpē, un tad viņi sāk kāpt. Bet
Cik izbrīnīti bija kalnā kāpēji, tās dažas grupas, kas sāka kāpt, ka tad, kad viņi tika līdz milzīgam augstumam, viņi atrada kaut kādas būdas un pēdas, kuri bija atstājuši tie cilvēki, kas izrādās šeit jau bija pabijuši ilgi pirms viņiem pašiem šajā Dieva kalnā. Kalnā kāpēji bija arī pārsteigti par to, ka ne tikai viņi vien, bet daudzi citi vēl, kurus viņi nezina, ir devušies šajā ceļā. Jo augstāk viņi kāp, jo gaiss kļūst sausāks un skats elpa aizraujošāks, jo vairāk cilvēks viņi satik un šos piedzīvoja meklētājus, kuri no dažādām vietām bija devušies ceļā atklāt kalnu virsot, viņi bija tik daudz. Taču bija ļoti perfekti apgādāti. Viņiem bija apsildāms apģērbs un skābekļa aparāti, un citi bija trenējušies. Bet visi kopā sajūsmināti no tā klusuma kalna augšpusē, un to neticamu ainavu, kas no šejienes atklājās. Tās tāvās pilsētas un apmetnes tur vajā kalna pakājē. Un pirmo reizi viņi paši savām acīm redzēja, cik daudz dažādas pilsētas tur vajā atradās. Te augšā visi bija viens otram tik tuvu, un viņi nonāca pie šīs Tirkīzes pakāpes atklājuma, ka viņi sāk saprast viens otru valodu, jo neklausījās vairs ar ausīm, bet ar nebeidzamā augstumā esošām sirdīm. Bet pār visam viņi redzēja, ka viņu dzimtās pilsētas tur vejā veido pilnīgi skaidru jēgpilnu rakstu un musturu. Kādu fascinējošu skaistu struktūru, kurā viss, kas ir, tas pieder šiem musturam, un to varēja sākt atvert tikai no šīs ārkārtīgi augstās vietas. Viņi redzēja, ka katra atsevišķā pilsēta un māja atradās īstajā vietā, un šajā tīklojumā nedrīkst iztrūkt nekas. Neviens cilvēks, neviena māja, neviens koks. No augšas raugoties kļuva skaidrs, cik bezjēdzīgas un bīstams bija bijušas tās iepriekšējās cīņas vienam pret otru un citam pret citu. Un tas, kurš no augšas lūkojās šajā krāšņajā pasaules rakstā, nevilšus pieķērās savu kaimiņu rokai. Viss, kas tur augšā stāvēja, pārvērtās. Kaut gan viņi visi bija sākuši pa vienam tādu cīnītāju vienpaķi, bet tur piepeši, Viņi radās, viņi piedzīvoja šo īpašo kopību. Bet, kad viņi pagriezās vai kāptu tālāk, viņus gaidīja nākamais pārsteigums, jo izrādās kalnam virsotnes nemaz nebija. Kalna gals, kur visi bija cerējuši sasniegt, atradās mūžīgajā miglā, tam apkalt šaukoja aukas. Un dažkārt biezie mākoņi noskaidrojās un daži spēja ieskatīties dažus metrus augstāk. Un beigu beigās, kādi no viņiem saprata korāļu pakāpes noslēpumu, kā ar katru kāpienu kalns auga arvien augstāks. Tam, kurš vienmēr bija domājis, ka spēs ar perfektu aprīkojumu palīdzību, garīgi vingrināja metodēm vai fitnesu sasniegt galējo mērķi, tam tagad bija nopietni jāpārdomā. Un tajā pat laikā tā bija arī atziņa, kas viņus piepildīja ar lielu prieku. Kauns, kuru tie kopš pirmsākumiem bija pielūguši, baidījušies no tā vai bijājuši un mīlējuši, tas, ko viņi bija centušies saprast, atrakt, izpētīt, nemaz nebija nekāds tur kauns. Tā bija dzīva būtne, kas līdzinājās viņiem pašiem daudz vairāk, nekā jau kāds no viņiem būtu to nojaucis.